pusgadu valdībā, bet Rīgas domē gandrīz tikpat ilgi opozīcijā. Progresīvā kongresā nonākšana valdībā tika sveikta ar gavilēm. Esam daļa no Latvijas valdības. No pirmās, nepabaidīšos atkārtoties, centriski kreisas valdības kopš Latvija atguva neatkarību. Bet līdzšinājā galvaspilsētas domas vadība izpelnījās kritiku. Rīgas domē mēs turpinājām iestāties par savām vērtībām un solījumiem, ko mēs devām saviem vēlētājiem. Rīgas doma veidot bez izsaimniekošanas, bez karaļvalstu veidošanas un bez lēņu muižām. Tomēr mūsu koalīcijas partneri šo pārbaudījumu neizturēja un izveidoja jaunu aprēķinu koalīciju. Progresīvo ieskatā pie daudzām neizdarībām esot vainojām vēl iepriekšējās valdības ministri. Tā piemēram, Rail Baltic kursēšo caur Rīgai. Mūsu politiskie konkurenti, kuru darbību es nevaru vērtēt kā valstisku, Rail Baltic jautājumos nepārtraukti mēģina sabiedrībā kult šo mītu, Rīga nebūs, Rīga nesavienos, atkal mēs esam nabadziņi, neko nevaram atļauties, kaut ko esam palaiduši garām. Aizvakar mūsu politiskie oponenti pašu neizdarīto darbu dēļ prasīja man demisiju. Jau ķeršanās pie tādiem līdzekļiem vedina domāt, ka esam uz pareizā kursa. Mēs dažkārt dzirdam no saviem politiskajiem oponentiem par to, ka mēs kaut ko nespējam, ka Latvija nevar. Dažkārt tie atgādina tādas mūsu agresoru kaimiņu valsts, Kremļa narratīvas šie tie vēstījumi. Un tā vien šķiet, ka tā ir tā, zinām, kompensācija par to, kas ir paša neizdarība, kas ir paša nespēja iniciēt lietas, kas ir vēlme kompensēt šo te savu neizdarīto. Sanākušos uzrunāja Eiropas parlamenta kandidātu saraksta līderi. Svarīgākās Latvijas prioritātes esot drošība un skaidra orientācija uz rietumiem. Es arī prasu, lai mūsu aizsardzības politika būtu tāda, kurā ir pilnvērtīga vieta sievietēm. Gan lēmēja pozīcijās, gan arī aizsardzības prasmju apguvē. Jo sievietes nav upuri vai malā stāvētāji laikā, kamēr drasē vai diskutē vīrieši. Progresīvo kongresā diskusijas bija par Latvijas ekonomikas attīstīšanu nākamajiem 10 gadiem. Man ir Līcīte Ivans Milovs, Latvijas televīzija.